Re! Viss ēters ir te! Latvijas pilsonībā pēdējos gados uzņemti vidēji 800 cilvēki gadā. Šogad pieņemti jau gandrīz 600 iesniegumi no nepilsoņiem, bezvalstniekiem un ārvalstniekiem, kuri dzīvo Latvijā. Viņu vidū arī Krievijas pilsoņi. Šogad pilsonību naturalizējoties ir nokārtojuši 432 cilvēki. Pērn uzņemto pilsoņu bijis mazāk, visa gada laikā 419. Jāpiemin, pilsonības iegūšanai naturalizācijas kārtībā ir dažādas prasības. Piemēram, iesnieguma dienā pastāvīgā dzīvesvieta nemazāk kā pēdējos 5 gadus ir bijusi Latvija. Un, protams, jāņem vērā, ka pagājušajā gadā vēl aizvien Covid ļoti aktīvi ietekmē šo procesu un tā interese nebija tik liela. Jūtam ļoti lielu interesi no Krievijas pilsoņiem par Latvijas pilsonības iegūšanu naturalizācijas kārtībā. Izrādās uz nu pat aizvadīto ikmēneša informācijas dienu apmeklētāju vidū bijuši tikai Krievijas pilsoņi. Citus gadus aktīvāk ir bijuši gan Latvijas nepilsoņi, gan Latvijā dzīvojošie poļi, ukraiņi un citas tautības, bet šogad, protams, pēc kara sākuma jūtam ļoti aktīvi interesi no Krievijas pilsoņiem. Kopš februāra pārvalde arī saņēmusi 10 ukraiņu pieteikumus par naturalizēšanos. Vairāk cilvēku izmanto arī naturalizācijas pašpārbaudes rīku, kas pieejams internetā. Var trenēties gan klausīšanās uzdevumus, gan runāšanas uzdevumus, himnu. Viņš mums ir no pagājušā gada jūlija. Redzam tādu stabilu interesi. Šobrīd mums ir bijuši šajā lapai jau 45 tūkstoši apmeklētāji. Ļoti liels pieprasījums esot arī pēc bezmaksas latviešu valodas nodarbībām, saka Kultūras ministrijas rīkotā projekta vadītāji. Projekts 30. septembrī beigušies, bet mums zvano un visi grib valodu. Par ukraiņiem, ja tas ir, es atkal varu spriest tikai integrācijas izglītības attīstības centra projektu, jo es tur arī esmu kā skolotāja vakaros mācu ukraiņiem. Nu, viņam aktivitāte ir liela, un arī tie, kas mācās, čepure nost. Pēc darba neizlaiš, mācās, vispār triju mēnešu laikā aiziet un nokārto uz A2 paši. Jāpiemin, ka ir vairākas iespējas latviešu valodu apgūt bez maksas. Šādu pakalpojumu periodiski dažādos projektos nodrošina piemēram Rīgas dome, Nodarbinātības valsts aģentūra un Sabiedrības integrācijas fonds. Santa Adamsona, Vidzemes televīzija.